Ja es saku Mārtiņš Pļaliņš, es uzreiz domāju, komponists pludmalē. Nu, komponists pludmalē. Nu, ko? Ja Samuēlis ir lauva, ka ja tur, nu, kā, bet necīt mūsu Pļaliņš. Mārtiņš Pļaliņš ir komponists, ja pludmales volejbola pasaulē. Mārtiņ, kur tu esi nāc šurp uzspēlē? Mums kaut ko parāda tās lietas notis, kā tu joprojām esi aktīvs un spēlē. Sveiks, prieks tev redzēt. Viss stilā, pludmales stils, tas jā. Ir tā ir. Tu šodien mums jā, esi. Jā. Rodziņ, trendā, viņš trendā šodien. Trendā. Jā, bet pirms mēs sākam ar patīkamo. Kāpēc tu nekļūp par deputātu? Tas bija mans mērķis? Jā, kāpēc tev bija tāds mērķis? Tāds bija mans mērķis? Kāpēc partijā tu biji? Kāpēc biju? Kā visi latvieši? Kurā partijā startēji? No Zemniekos. Zemniekos. Valdīja mīļākā partija. Zemniekos jau visi sportisti startē. Kā tā doma ir? Balstīt sarakstu, nu, zin kā, izstāst vienkāršajam sportistam, lai ir skaidrs, ko tu tur piekriti, iepirkies, netīšām paslīdēji? Nē. Nepaslīdēja. Mums pirms vairākiem gadiem bija atbalstītājs ģenerālsponsors Valsts meži. Jā. Un līdz ar to arī palūdza, nu, Valsts meži. Barters rupsako. Nu, ne Barters palūdza, es varēju atteikties. À. Es teicu, nu, kāpēc gan ne? Nu, mans tas praktiski neko neprasa līdz ar to. Bet tie jau nav zaļie zemnieki, Latvijas meži. Tīri nav. Jā, bet tajā brīdī viņi ir zaļo zemnieku vadītās ministrijas pakļautībā. Ļoti vienkārši. Jā, un attiecīgs Raivi, ir kompromiss. Tev jāzina politika bišķi vairāk. Nu, tu runā par Raivi? Es ar Raivi. Nu, nu labi. Klo, Mārtiņ, man liekas, ka šī sezona tev ir, ja neskaitam olimpiskās sezonas, ja, izcilākā sezona. Statistiski? Nu, zini, kodīgi savukārt arī spēles ziņā, jo nu, teiksim, jauns pārnieks, ja? Ja, liekas, nu, labi, ok, eksperiments, un sākat no janvāra. Tas ir tā kā jauna mīļākā. Bāc. Jau, tas, Arman, tas tā kā jauna mīļākā. Nezinu, tā ir? Ko? Kā jaun, es nezinu, kā jauna mīļākā. Uzķiet. Pagāj, reku bildi. Jā, es esmu bildi skatījos. Edgars Točs, ja, Mārtiņš Pļaviņš, un te mēs redzam, kas šis ir? Šī ir amerikānieti. Amerikānieti. Jā, nu, arī pārstāvja olimpiskās spēlēs. Mēs vienkārši vienā sabiedriskajā transportā braucam, viņi ļoti laikam gribēja fotografēties. Jā. Bet bija laba bilde, un tāpēc arī atstāju šito. Nu, kā ir ar šo sezonu kopumā? Kā tu vērtē? Ļoti labi. Labi, jā. Ļoti labi, jā. Nu, viss iet pēc plāna. Ja. Ar saviem gadiem tu iztici skaidrībā, kā var noķert šo sadarību. Ja? Nu, liekas dīvaini. Ja? Tu meklē, eksperimentē un pēkšņi ar vienu džeku notiek viss. Nu, es domāju, ka galvenais faktors bija tas, ka mēs daudz lielu darbu ieguldījām. Bija garāks sagatavošanās process, mēs bijām Ēģiptē ļoti ilgu laiku, ārā trenējāmies, ko pirms tam nedarījām, trenējāmies tepat Latvijā. Mēs bijām 2 mēneši, jā, bet nu, treneris teica, ka ar to nepietiek, līdz to šogad būs vairāk. Jā. Jā. Ja mēs tagad redzam rangu, skatāmies tad Samuēlo Šmediņš 3, jūs 7. Cik tas ir augstāk par dibenu, kā tev liekas? Cik tas ir augstāk, tava 7. vieta? Nu, grūti pateikt, jo man liekas, ka tā kā, es uzskatu, ka Dahozers ļoti labi spēlē, bet šogad mēs viņu spēlējām divreiz apspēlējām. Un pirms sezonas nelikās, ka mēs to varēsim izdarīt. Līdz ar to esam arī apspēlējuši, kas ir augstāk, 5. vietu, 4., 3., 2. vietu. Esam apspēlējuši līdz ar to tā 7. vieta, nu, tas likās pirms sezonas neticam, bet ja tā paskatās, ko mēs apspēlējām, Tad man liekas, ka tad ir OK. Loģika tur ir. Jā, jo mēs apspējām stiprākus, zaudējām varbūt kādu muļķīgu spēli, un līdz to tas mums neļauj pakārties augstāk par 7. Jūs nenovērtēji? Nu, varbūt pirmajā turnīrā. Pirmajā turnīrā Hāgā varbūt nenovērtēji, kur mēs vinējam. Bet nu, pēc tam, tāks, pats par sevi saprotams, mēs labas komandas apspēlējām, kad jāsāk skatīties, jo mēs jau uzreiz ar to vienu turnīru teiksim, kļuvām par stabilu pamatturnīru komandu, un ja tu tur esi, vienkārši viss pirms kādas spēles nāk tev filmē un domā, ko darīt. Varbūt tāpēc arī sezonas turpmākajā gaitā negāja tik viegli, jo visi mūs filmē, bet šā vai tā apspēlējām labas komandas, jā. A, kas ar tiem norvēģiem, kas ranga augšgalā? Vai tas nav dīvaini? Norvēģi pirkšu no kaut kurienes izlien. Mums tā liekas no kaut kurienes. Nu, tu jau esi tur iekšēnē izstāst. Tie paši norvēģi. Ar reku spēli, jā, ko mēs vinējām viņus. Vienreiz vinējām ar Sašu Amerikā un nē, nu, neviens nav neuzvarams, bet nu, viņi ir ļoti jauni, ļoti talantīgi, un viņi uz laukuma viņi ir ļoti mierīgi. Čempion, ja? Jā, ļoti mierīgi. Viņi spēlē mierīgi pārliecinoši, liekas, kad viņiem jau būtu, it kā viņi būtu spēlējuši jau kāds 10 gadus. Jā, bet nu, viņiem tas laikam ir otrais pilnais gads, un man liekas, kad
tādi talenti, kā viņi turpmākajās gados nebūs Potenciāli pasaulē. Olimpiskie čempioni? Ļoti liels iespējas. Varbūt. Jāskatās, olimpiāda ir viens turnīrs, jāstās kā ielodzējās zars pēc grupas, no jo katram ir savi ērtie un neērtie pretinieki. Jo Norvēģiem neērtie pretinieki uz doto brīdi ir Nīderlande, Brovers, Mūsens, un viņi ir apspēlējuši, nu, es negribu kļūdīties, bet no piecām reizēm tikai vienu. Vienu reizi tikai viņi ir apspēlējuši. Jā. Kādas vēl ir tendences pasaules pludmales volejbolā? Par to pēc brīža, pēc reklāmas. Turpinām izvaicāt Mārtiņu Pļaviņu, pasaules labāko pludmales volejbolistu. Mēs kā latvieši varam to apgalvot. 7. Vieta rangā kopā ar Edgaru Toču, bet turpinām iztaujāt tev par tendencēm, kas notiek pasaules pludmales volejbolā, jo ir sajūta, ka parādījusies nauda pludmales volejbolā. Jo amerikāņi taisa savus karuseļus, vai ne? Ir kaut kas tāds? Nu, man liekas, ir no organizatora ziņā ir parādījusies konkurence. Aha. Un tas, kad Startautiskā volejbola federācija taisa, viņi taisa tikpat turnīrs kā parasti. Vienkārši viņi ir tāda apvienošies ar Eiropas federāciju, un tad visi tie turnīri skaitās it kā, ka pasaules taisītu. Mm-hmm. Bet uzradējušies konkurenci, kas ir King of the Court, jaunais tāds formāts. Tas bija tas, kur tu biji kopā ar Samoilovu. Jā, jā, un Amerikā ir līga P14-40, un tas jau ir tā kā iekšējā konkurence amerikāņiem, bet uz to viņi aicina ārzemniekus. Ja Amerikas, teiksim, tas AVP neaicina ārzemniekus, tad P14-40 aicina ārzemniekus, lai būtu pasaules līmeņa turnīrs, un viņiem izdodas. Un līdz to spēlētājiem ir iespēja braukt, ja parasti bija 10 turnīri, nu, tad tā ir vismaz 15-16. Ja pasaule palielinās uz 14 olimpiskajā sezonā, tad būs gandrīz visi 20 turnīri, ko spēlēt sezonā. Un ar naudu kā? No P14-40 turnīrs ir pielīdzināms 4 zvaigznēm. Tas ir, Kings, tas ir tā kā šou turnīrs, tad viņiem tas finansiālā puse, ko var nopelnīt, nav liela, bet viņiem ir labi tas, ka viņi šajā gadā apmaksāja biļetes un dzīvošanu un ēšanu. Mm-hmm. Visu to laiku, kamēr tur bija, un mēs zinām, ka biļetes nebija lēts, jo mēs lidojām uz Havajsalām arī. Jā. Labi, komercdarbībā konkurence. Kā šī konkurence izstarojās attiecībā pret darbībām laukumā? Nu kā, amerikāņi beigalā arī taisa konkurence ar McDonald's un tam līdzīgi, nu vai tur ar čipsiem un beigās ops, pludmales pāris, 1, 2, 3 un atkal jauna paudze un sāk daudzīt viss, ne? Tur taču uz to pusi elk. Nu, tā ir viņiem tā doma, bet uz doto brīdi viņiem vēl nav tā jaunā paudze, vēl viss turās pagaidām uz vecajiem un šogad nebija ne miņas par to, kad varētu kāds jaunais amerikānis izlausties. Varbūt es nezinu, kas notiks pa ziemu, jo parasti ziema daudz ko maina, bet šovasar pārsvarā visi uz veciem turējās spēlētājiem. Tavā sporta veidā ir tāda ārkārtīga aizkustinoša īpatnība. Mēs sakām pludmali, parādām bildi, doma laukums. Ja? Nu, kāda pludmali? Kas varēja domāt, kad būs doma laukumā pludmales volejbola svēt? Reku, bruģa vietā mēs redzam reku smiltiņas. Ja? Tās ir jūsu ģimenes. Ja? Jūs ar pārniekas kopā ar ģimenēm. Kuri tavējie gribas saprast? Nu, reku, tur pa vidiņu var novilkt, tur, kur ir, ir tur, kur meitenes beidzās no manis skatoties. No tevis skatoties, tā tu rādi mēli, tā meitenīte. Meitenīte. Un tur velkam svītru. Šeit velkam svītru. Jā, tā ir tavējai, jā? Tie ir manējai, jā. Mārtiņa komanda. Un šī tā kā savukārt ēģe, jā? Jā, nu, bet visi vienā komandā ir, jā. Visi vienā, protams. Jā. Bet klausies, bet, nu, ir jau tā, ka ir apgrūtinoši, bet ar ģimenēm tad raudzēties, jā? Nu, zini kā, nu tu tur kopā visu sezonu ar Edžu, un tad zini kā, gribas varbūt atpūsties. Nu arī tā morāli. Tagad atpūšamies. Tagad jūs atpūšamies. Tagad mēs atpūšamies. Tāpēc mums nav Edgars blakus. Tas Edžs ar Asmanu, jā, nekontaktē. Es zinu, uz ko viņš vēl vispār. Uz ko viņš vēl vēl? Nē, nu tu par tām iepriekšējām, kad iepriekšējām attiecībām, ja. Nē, viskārtībā, šodien Edgars satikies, viņš satika ar pirms pāris dienām, tikai viņš man ir turpat blakus, vienkārši bišķiņ. Jā, jo mums ir bail, ka tu atkal pametīs kādu to pārnieku. Labi, tu jau neesi tas, kas pamet, bet zini kā, nu, droši Vai tev pamet, vai tu pamet? Nē, droši palīgi balīgs pārpras, ja, vai turpināsiet kopā. Jo, zin kā, nu, cilvēki vien redz, kas notiek ar tavās attiecībās ar Samoilovu sportiskajās, un domā, kas tur notiek? Samoilovu ar Šmēdiņu? Nē, Šmēdiņam ir savainojums. Ar Samoilovu? Jā. Ar Samoilovu? Nē, tas nekas netiek mainīts. Protams, mēs spēlējam līdz, līdz Tokijai, un tad varbūt vēl tālāk. Mm-hmm. Jā, tā kā... Kas ir tās lietas, kā tu sev lutini tad, kad netrenējies? Atpūšos no Edgara. Nu, ko nozīmē atpūsties? No Edgara. No Edgara. Sēdi dīvānā ar pultu. Tu nedzirdē, no Edgara. Sēdi dīvānā, jā, tas ir Aiva. Ar pultu rokā. Pultu rokā, jā. Nē, tad, kad es atpūšos,
sestdienās, svētdienās noteikti ar bērniem visi kopā, un tad darbdienās bērnus uz skolu bērnārs un divatā ar sievu. Mm-hmm. Labi, un nodarbe? Nodarbe. Šis? Jā, tas rībiņas. Ir... Tas ir rībiņas, jā, jā, tur ir... Ir noteikti ir pirmā stadija rēšana. Jā. Tā kā nedēļa pusotru, kad... kad tā kārtīgi, jā, viss, kas ir... Visu, ko, kas ir, to, to ēd. Tā, tā diēta sportiskā, kas ir kaujas svars? Ko, tā tu, nav sportiskā, tur nav... Tas ir skaidrs, bet tas, ko tu sezonas laikā iztur, tā diēta, kas tev ir, ko tu ierobežo, kāds kaujas svars, lai paliek tos virs tīkla? Tur drīzāk sezona ir tik gara, kad ir jādomā, kā to svaru noturēt, lai viņš nezustu. Jā. Nevis ko neēst, bet varbūt ko vairāk ieēst, tieši kur vairāk kaut kāds proteīns ir, lai lūdzu, to... speciālists rekomendē. Jā. Bet ir vēl tā otra tā problēma, ka daudz braukā tu visu nevari dabūt. Tas, ko viesnīcā tev dod, tas ir pāries jāpērk, jāpērk dārgi. Nu tā. Līdz ar to... Barības uztur bagātinātājs var līdz paņemt. Nē, jā, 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 tas... Un pēc tam muita noķer un kaut ko... Nē, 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 mums, nu, mums ir viss līdz, bet tad, kad ārā ir 30 grādi un sanāk 2-3 spēles, vēl kāds treniņš, to vienkārši nereāli. Nu, mums, man personīgi makarons tas ir nereāli. Makarons drīkst ēst? Visu drīkst ēst. Garie ugrīdrāti. Drīkst? Var. Visu makarons, drīkst. Visu drīkst. Nu, attiecīgi, Mārtiņ, pagaidu, nu, ja makarons drīkst, tu raivi mums vēl cārā. Mums ir piedāvājums, protams, jā. Vairāk uzēdīsi, saules. Uzēdīsi, bet, nu, ja es stāstu, tad ir kāds stāsts par makaroniem. Par amizantām situācijām no tavas dzīves, no tavas karjeras, UTT un tam līdzīgi. Piemēram, ar ko mēs varētu sākt? Nu, piņemsim, nu... Nu, kādu makaronu pastāst, jā. Pagaidu, man režisors pačukstē kaut kādu bildu esot līdzi, jā? Bija līdzi? Bildi. O, pagad, nu, paskatīties. Ne, bildi noteikti, tad uz ekrānu. Šitā bildi. Jā, nu, kā, jā, jau pačušie tev šitā. Tas, tas, tas ir tavs pārnieks jaunais. Nē, pagad. Nē, viņš varbūt pa aktieriet? Nē, Samoilas tas nav. Nē, nē, bet varbūt viņš, Mārtiņš, šeit pa aktieri. Kāpēc? Tu atpazini aktieri šeit? Man liekas līdzīgi. Man liekas, ka līdzīgi ir. Tā ir. Vijārt man tā nav. Nu, kas tā ir? Helen Mirren? Helen Mirren? Labi. Helen Mirren. Helen Mirren no Hollywoods. Pasaules mēroga Vijārt man, jā. Varbūt Mārtiņš grib iet pēc tam pēc volejbola aktieru meistarības kursos. Neuzaicināja? Nē. Kas tās ir pārtiecībām? Man vēl gari karjeru priekšā. Kas tās ir pārtiecībām? Kas te veidojas? Nē, nu, redzam? Situācija pavisam vienkārši. Mēs ar Edgaru lidojām uz... Neatceros uz kurien, jo mēs bieži lidojam, bet kaut kāds no pēdējiem posmiem. Un mēs Rīgas lidostā, tie saucamajā Rīgas loungeā, kur parasti var pirms lidojumu kafiju pardzert, sēžam, dzeram kafiju, tur skatāmies internetā, hops, sešu sievieti. Datorā kaut ko strādāja, es atgrām saku, baigi līdzīgā sievieti. Nu, neatpazīst, kas kaut kur var redzēt, bet nevar atcerēties, kur. Rīgas lidostā. Rīgas, protams, Rīgas lidostā. Tas ir Rīgas lidostā, jā. Un es, hops, patīk filma Red ar Bruce Willis. Jā. Jā. Labs. Jā. Labs gabals. Labs gabals, jā. Skatās, jā, hops, ir atcerējos pirms kādām 15 minūtēm. Skatos telefonā, atrod bildi, rādu Edgaram. Edgar, reku bildi. Reku viņa. Ko Edgars? Nu, viņa nāk garām, Edgars. Nē, nu nereāli. Nu, varbūt bišķi līdzīga, vai ne? Jā. Saku, nē, nereāli. Es saku, nu labi. Pieņemsim, jā, kad sēžu, viņa iet otrais garām ar tējas krūzīt rokā vai kafiju. Hops, viņai tetvējums uz rokas ir šeit, uz tās plauksiņas, uz labās vai kreisās. Man liekas, ka uz... Tu atkal meklē, jā? Es uzreiz skatos viņas tetvējumu. Oh. Jā, ir. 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 Es saku Edgaram, viņš šāds, nu nereāli. Tālāk? Es saku, bet baigi jūsīgi, kad neviens cilvēks neiet klāt un netais fotogrāfijas. Jo, ja viņa būtu Amerikā, es domāju, tur būtu bars cilvēkiem apkārt. Jā. Kā viņai Oskars ir. Jā. Un es saku, ne, jāaiziet, Edgars. Nu, nē, viņa tev atteiks. Hops, paņēma, aizgāja, parunājās mazlietiņā. Ar ko sākt sarunu? Jo gadījumā mēs ar Raivu nonākam tādā situācijā, lidostā. Un mēs redzam, tur sēž Valdis Valters, piemēram. Jā. Labi, ar ko tu sāki? Pirmais teksts. Hello, I am star. Jā. I am Oscar. Jā, salīdzināju ar viņu noteikti tur kāds puteklīt kā Maksī. Nu? Nē, es viņai pieeju, es saku, es atvainojos, ka jūs patraucējos, redzu, ka viņi strādā, un es saku, man liekas, es viņai saku, ka es jūs atpazīstu kā aktris, vai tā ir taisnība? Viņi saka, jā, es saku, riktīgi forši, vai es varētu ar jums kādu bildu piemiņai, viņu, protams, uzreiz piekrīt, un tad es viņai saku, kad... lai veiksmīgs turpmākais ceļojums, un saka viņai, ka ļoti jocīgi, kad neviens cilvēks viņai nepievērš uzmanību. Un viņa saka, jā, ka tas ir jocīgi, bet saka viņai, ka tas ļoti patīk, jo viņa var mierīgi pastrādāt savā datorā. Jā. Super.
Un tu uzreiz pa visu launču. Ir pelnīgi. Džeki, re, kur viņa ir, nākiet fotografēties. Jā, jā, jā. Jā. Vai garšīgs stāsts, pāršīgs stāsts. Ir tas ir labs, labs. Jā, labi, paldies. O, kāda smaga kaste. Ko tu nevarēsi aiznest, valsts palīdzēs. Bet tev jau pašam gan nāk klāt Rīgā un saka puikas un meitenes un Mārtiņa, Mārtiņa, nu. Nu skatās, ir tā, kad jā, kad ja mēs sievi iziem ārā, tad atskatās, es vienkārši ceru, ka uz manu sievu atskatās, čaļ, nekā uz mani, jo tas varētu likties jocīgi. Kā kuram? Ir jā, bet, tagad jau tas novērš nav jocīgi. Jā, bet teiksim tā, kad ārzemēs tajā pašā Amerikā cilvēki, viņi ir tādi atklātāk. Drošāk, jā, atklātāk, viņi nāk un saka, jā, mēs te fanojam, tu mūs dzirdēji, varētu nofučēties tur cepurīti, krēklu tur vai varētu un autogrāfu. Un, jā. Jā, bet mums tā Latvijā tādu bišķiņ ieturētāk liekas. Ai, nu, augstāk mēs esam. Ko tad no es? Labi, nu, bet, gan jau atteiksim tā. Nu, tad mēs tevi izprovocējam. Nu, sponsors, tad, kad tu meklē atbalstītājs, sauksim viņus atbalstītājiem. Nu, tu ej pie viņiem, vai ne? Jā. Nu, tad varbūt tagad pasakam, paldies mēs pasakam, jo mēs gribam palīdzēt šādā veidā mūsu sportistiem. Jā, nu, kaut kā, tu nonāc līdz ekrāniem zilajiem. Garš saraksts? Nē, nē. Bet ir jau. Nu, kas tīpā džekiem, kas tev palīdz? Es skaitu. Nu, tā, lai zinot. Pabbet LV. Ar ko? Kādā ziņā ar ko? Ar naudu vai ar finansēm? Ar finansēm. Jā, tālāk. Bioderma. Jā. Finanses, arī produkcija. Kas viņiem ir produkcijā? Visādi krēmi, krēmi. Tur, lai sēja būtu jaunāka. Armanis, nezinu, es tev, kas tev uzrakstu, es tev kādās jau tīk. Plus tā viņam, kā krēmi viņam. Nākamreiz. Jā, nākamreiz, labi. Krēma. Jā. Tā tad, nu, protams, Olimpiskā vienība. Jā. Olimpiskā komiteja. Jā. Kas ir to 50. Kulūdzu? Miesnieks nav. Miesnieks nav, diemžēl. Lido. Jā. Nu, tas pats, kas miesnieks. Jā. Baltijas Amerikas klinika no Lietuvas. Jā. ASICS. Jā. Sporta apģērba. Bet sportā pau. Jā, arī. Nepagaid, bet jūs ar šplīkām kājām tur skrēdē. Bet, nu, krosiņu. Krosiņu vajag. Jāsa. Paldies, arī, paldies arī, viņiem. Arī, jā. Arī, jā, paldies. Jā. Tā, kas jau bišķi noiek. Kraus. Jā. Sijā Kraus. Nozolnieku atbalstītājs. Forši, Malači. Forši. Tā tad Rīga. Arī. Pilsēta. Pilsēta Rīga, jā. Pants Ušakovs, jā. Telefona. Ko viens sponsors mazāk uzreiz, ko valsts pateica Pants Ušakovs. Noteikti atbalsta Incredivere, People Fitness, kur mēs trenējamies. Super. Un, jā, Osans, Plūnos volejbola hāle, jā. Tu pats sev trenē? Kas tev ir treneris? Kas jums ir treneris pārim? Mums ir Genadijs Samoilovs, mūsu galvenais treneris, un tad mums Olimpiskajā vienībā Agris Potošs, mūsu fizioterapeits, palīdz ar tādu fizisko sagatavotību, kur ir vairāk iekļautas, kad lai nu, traumatismas ceļi, tur pleci, mugura, un tad mēs apvienojam. Tad viņš mums arī, protams, palīdz svaru zālē sastādīt tur programmas, ieteikt kaut ko, ka mēs esam ceļā. Mārtiņ, šī ir nākamā pirmsolimpiskā sezona. Tev tādas jau ir bijušas, man šķiet trīs, vai ne? Trīs pirmsolimpiskās. Vai šī trešā? Šitā būs trešā veiksmīgā. Trešā jo divas bija veiksmīgas, viena visai, un tā ir trešā veiksmīgā. Kā tad ir ar to fizisko gatavību un to, kas ir jāizdara pirmsolimpiskajā sezonā? Jo nav jau jāskrien pa galu, pa kaklu. Valdis ir pa laikam teicis, nu nav jāskrien, ja zin, ka vajag to medaļu, lielo medaļu. Jo vecāks, jo gudrāks. Jā. Nu, teiksim godīgi, kad mūsu komanda var progresēt uz to, uz Edgara fona. Jo Edgars ir Edgars tas akmens, kas jāslīpē. Nu, ne akmens, ir cits vārds, bet es negribu teikt. Dzintars, tur, Latvijas dzintars. Jā, kas jāslīpē. Un tad treneris saka, ka to lielāko devumu komandas progresam var teikt, var dot to tieši viņš. Un tad es viņu varu, teiksim tā, atbalstīt, nenogruzīt un mēģināt parādīt savu labāko spēli aiz viņa. Valdi novēlam viņam to, lai nenogruzi Edgaru. To sakojam līdz, ne? Ar lielu interesi. Jā, ar lielu interesi. Un saudzē Edgaru, lūdzu. Jā. Jā. Man jau nav slīpē vajās opcijas. Slīpē. Es smilšpapīru ņemu uz Ēģiplīdzi. Ar smilšpapīru? Labi. Labi, tēma. Ar smilšpapīru labāk neturpināsim. Mārtiņ, paldies. Tas bija Buratino gadījums, starp citu smilšpapīru. Jā. Bet mēs atvedamies no Mārtiņa Pļaviņa, vēlam veiksmi nākamajā pirmsolimpiskajā sezonā. Paldies tev par šīm emocijām.